šobrīd jau var kopumā ap, tādu zinām, rezumē veikt par aizdīto būvniecības sezonu, par veiktajām investīcijām pilsētas infrastruktūras attīstībā, varbūt pa priekšu pa ostu, lai arī vesela virkne termināli strādā neveiksmīgi, īpaši tie termināli, kurus vada ģenerāla prokuratūras iecelts uzticamības persona Rudolfs Meroni, kur ir bankrota priekšā, un līdz ar to ostas apgrozījums ir būtiski samazinājies, bet tomēr nav mūžīga ne tagadējā ģenerāla prokuratūras vadība, ne arī pats paši Ostapi Benderi, un mūžīgi ir Ventspils osta. Un tāpēc turpinās investīcijas, lai nodrošinātu maksimāli labvēlīgus ostas darbības parametrus. Un kā viens no šī gada veiktajiem darbiem ostā ir kuģošanas kanāla padzaļināšana līdz 12. Piestātnei ar dziļumu kanāla dziļumu 15 metri, kas dod iespēju iekraut kuģos līdz 7000 tonnu kravas, tas ir Panamax kuģus apkalpot. Tie darbi ir pabeigti un 12. Piestātne katru mēnesi apmēram 50000 tonnas kravas šobrīd tiek atkrautas, līdz ar to investīcijas sevi atpelna. Tad tika pabeigts šogad liels investīciju projekts piestātnēs numur 2 un 3, tās ir arī dziļūdens piestātnes, kuras ir izrietas Ventspils tirdzniecības ostai, kur arī vada Rudolfs Meroni, kurš arī to vada neveiksmīgi. Krāvgrozījums Ventspils tirdzniecības ostā terminālī ir samazinājies uz pusi, nekā tam būtu normāli jābūt. Bet tika nostiprināts otrā un trešā piestātne, ja, jo tas krasts nav stabils, un tur šāda veida investīcijas vajadzēja veikt. Kopējas investīcija apjomi tika ieguldīti 4,5 miljoni eiro. Tie darbi arī pabeigti. Nu, liela darba apjoms tika veikts Ventas kreisā krastā, ostas ielas premenādē, visā garumā. Tā tika izbūvēta nu, dažādos laikos, gan padomju laikā, gan arī īsi pēc postpadomju laika. Diezgan avotaina tā mala visa ir bijušā, paaugstinājums ir, un līdz ar to šī te krasta nostiprinājums un vienlaicīgi arī piestādnes, tās ir seklas piestādnes, bet tomēr piestādnes apkalpojošiem kuģiem tika renovēts, un investīcijas apjoms tika veikts gandrīz 2 miljoni. Tad vēl būtiski tas, ka mēs šobrīd projektējam pievadceļus ostai un industriālajās zonai. Un nākošu gads šie darbi sāksies, tad tiek projektēšanas darbi, tiek finansēti. Tad nākošais lielais projekts, ko mēs projektējam šobrīd, ir ražošanas ēkas būvniecība. Mēs domājam, ka nākošā gadā tur ir paredzēts piesaistīt Eiropas struktūra fondu naudu 50% un otrs 50% finansēt brīvos pārvaldu un izīrēt Ukraiņu investoriem, kas izmantoja unikālu tehnoloģiju, ražotu poligrāfiski apstrādātu iepakojumu, tā teiks. Bet principā tā ir poligrāfijas rūpnīca. Pašvaldības finansējums šogad bija lielāks nekā parasti pilsētas infrastruktūrai. Tas saistīts ar to, ka mēs jau paredzējām, ka valdība ka valdība nespējas laicīgi sagatavot ministru kabineta noteikumus, bez kuriem nevar uzsākt Eiropas naudas apguvi. Šie darbi ļoti iekavējās straujums valdības laikā, kamēr gatavojās un noritēja Latvijas prezidentūra Eiropas padomē, apmēram pa gadu vēlāk. Un veidojas tāda situācija, kad viss, kas saistās ar ielu, ūdens, kanalizācijas būvniecību,
ka tāda bedre, finansējuma bedre. Un tāpēc mēs šogad iespēju robežās no pašvaldības budžeta palielinājām finansējumu un darba apjomu, lai šo bedri mīkstinātu un uzņēmējiem, būvniekiem būtu ko darīt, lai nav tā, ka šogad nav ko darīt, un tad, kad būs Eiropas nauda, tad nebūs kas dar vairs. Nu, lūk, nu, tādi nozīmīgākie objekti ir tad Līgatnes ielas pārbūve veikta jau. Atceraties Bušnieku, pie Bušnieka ezera peldvietas un nu, apūts vietas paplašināšana, teiksim tā. Un arī veloceliņa izbūve apkārt Bušnieka ezeram. Tad gandrīz 100 tūkstoši eiro ieguldījām bērnu pilsētiņās abās, lai aizstātu smilšu ieklājumu ar gumijotu ieklājumu. Bet tas darbs arī tiks turpināts. Tas vienā gadā mēs nevaram pabeigt. Tad tika nodots divās vietās Pludmales volejbola laukumi, gan Pārventā, gan tie pie ugunsdzēsējiem. Tas kopējais finansējuma apjoms tur gandrīz bija 150 tūkstoši eiro. Nu, un tagad tiek uzsākts Pludmales volejbola stadiona, var teikt, būvniecība pie kāpu zonā jau. Tad šobrīd norit darbi apgaismojuma uzlabojumi Jāņciemā. Ir uzsākts darbs gājēja ietves un veloceliņa izbūvēja paralēli Aizsaules ielai. Protams, liels un ļoti tāds izcils un vienreizējs un unikāls visā pasaulē darbs, kas ir nodots šogad, bet pie kura strādāja 5 gadi, ir Strūklaka Valzivs. Nav šaubu, ka šis vides objekts būs daudzas balvas dažādos startiskos vērtējumos, nerunājot pa Latviju. Tad mēs šogad sekmīgi uztākām darbu pie daudzfunkcionāla inovācija centra vai zinātnes centra projektēšanas. Kā zināt, notika divi konkursi par ideju, par skici, par vizuālo veidojumu un funkcionalitāti, bet tādos lielos vilcienos pirmais nedēļ mums rezultātu, otrais mums deva rezultātu. Bet nu, ar uzvarētāju šobrīd notiek sarunas, un kā viņas beigsies, vēl mēs precīzi nevaram pateikt. Nu, un šogad tika pabeigts Valsts Ventspils mūzikas skolas projekts, tehniskais projekts, un tika izsludināts iepirkums. Iepirkums ir noslēdzies, un šobrīd notiek piedāvājuma vērtēšana. Nu, tuvāko nedēļu laikā būs jācer zināms rezultāts, un mēs varēsim sākt būvēt. Ļoti liels apjoms mēs ieguldījām naudas dažādu iekšportālu renovācijā uz tās zemes, kas ir pašvaldības zeme. Nu, varbūt tāds nozīmīgākos, varbūt neliels, bet brauktuves izbūve uz Pārventā, uz meža turtai zonā. Stradiņi ir 8, tur ieguvēja gan bija mājas iedzīvotāji, gan arī vieglāk piekļūt visam šim te atpūtas zonai Pārvents mežā. Tad, atcerties, mēs svinīgi nodevām Ugāles ielā iešportālu, 300 tūkstoši eiro ar bērnu rotaļu laukumiem, ar basketbolu laukumu, ar soliņiem, ar apgaismojumu. Bet tā ir tikai viena kārta, vēl tur tas ieškvartēla apjoms tur liels ir. Tad līdz novembrim tiks pabeigti darbi Pētera ielā un Lielā prospektā 47. Tur 200 tūkstoši mēs vairāk kā 200 tūkstoši investējam. Un arī oktobrī pabeigsim mēs labiekārtojam Celtnieku ielā pie bērndārza pasaka. Tad ir virkne objektu, kuru
darbi tiek plānots pabeigt novembrī. Man tas nevisai patīk novembris, bet nu, pat cik tur iet runa par bruģi, nevis asfaltu, tad, protams, to var darīt, ja neuznāk sals. Jā. Nu, tādi būs tie darbi, kas jau ir pabeigti, faktiski, var uzskatīt. Tad mūsu basketbola klubs rīt uzsāk čempionu kausa izcīņu basketbolā Eiropas. Pirmā spēle ar vāciešiem. Nu, pēc tās varēsim mēs kaut ko tuvāk saprast, kādā tad līmenī mūsu komanda ir spējīga spēlēt. Vienlaicīgi tiks apbalvoti svarcēlāji par to panākumiem gan olimpiādē, ja es domāju Rio de Janeiro olimpiādi, gan arī citās starptautiskās sacensībās. Kopumā tiks apgalvoti 6 svarcēlāji un, protams, abi treneri. Nu, kā jūs zināt, tad pašvaldība tiem ēku īpašniekiem, kuri neapsaimnieko savus īpašumus un kuri īpašumi degradē teritoriju pilsētvidi vai arī apdraud gājējs un braucējs, mēs uzliekam paaugstinātu nodokli nekustamā īpašuma par līdz 3% viņi maksā. 3% maksā. Nu, tāds objekts bija arī Rāclaukumā, baznīcas iela 2. Ilgus gadus tur kundzes bija privatizējušas, bet nezināja, ko ar to īpašumu darīt. Paldies Dievam, viņas pārdeva. Un šobrīd šis īpašums ir sakārtots, un līdz ar to tiek virzīts uz domi lēmums atcelt šo te vidi degradējušas objekta status, un līdz ar to vairs paaugstināt nekustamā īpašuma nodokļu maksāt nevajadzēs. Tad laba ziņa ir no elektronikas produkcijas ražotājiem firmas Hanse Matrix Ventspils. Viņi ievērojam summu iegulda iespiedu schēmu virsmas montāžu līnijā, kas viņiem palīdzēs paplašināt ražošanu. Jau šobrīd šai rūpnīcā, elektronikas rūpnīcā, strādā 180 cilvēki. Tad ir laba ziņa par Ventspils IT konkursu skolu jaunatnei. Ventspils IT izaicinājums. Konkursu mēs organizējam pirmo gadu. Bet konkursam ir ļoti labas atsauksme. Un dalībai konkursā ir pieteikušās 275 skolēnu komandas. 275. No 140 dažādām izglītības iestādēm. Tas ir nebijis cipars dažādos konkursos. Un visvairāk komandas ir pieteikušās vecuma grupā no 7. Līdz 9. Klasē. 113 komandas. Šobrīd notiek atlase, un lai varētu noritēt konkursu otrā kārta, kas norisināsies 10. un 11. novembrī. Tad mums ir arī naudas balvu fonds apstiprināts visās vecuma grupās, tur pa vecuma grupām pirmām trijām vietām, sākot ar vismazākajiem. Un nākošajā gadā tad mums būs jau Baltijas mēroga konkurss. Nu, te neiet runā šajā konkursā par programmēšanu, bet gan par IT pielietojumu. Nu, ceram, ka viss izdosies. Nu, kā es jau teicu, mēs gaidījām rezultātus no iepirkuma, kur iepirkums bija pa 35 bērnu pārtīšanas galdiem un to uzstādīšanu. Konkursi noslēdzies, ir uzvarējusi uzņēmums UAB Sentions. Šobrīd viņi slēdz līgumus ar attiecīgi ar pašvaldības iestādēm un kapitāla sabiedrībām, lai šos pārtinumos galdiņus uzstādītu, kā to ir vēlējušies aptaujā Ventspilnieki. Pamatā Ventspilnieces, protams, vairāk. Nu, ir provizoriskie rezultāti par turisma sezonu un populārākām apmeklējuma vietām. Un arī par dinamiku. Jāsaka,
Visos, izņemot pludmales akvaparkā, visur ir pieaugums. Nu, pludmales akvaparkā ir samazinājums, jo, kā jūs zināt, bija pašvaka vasara. Un no tā atkarīgs ir apmeklējums. Tad piedzīvojumu parkā apmeklējums pieaudzis ir par 13% un sasniedzis 390 tūkstoši apmeklētāji, kas, protams, ir milzu skaits un parāda, ka mūsu tā ideja, kad veidot šo piedzīvojumu parku, ir sevi attaisnojis, tai atpūšas gan Ventspilnieki, gan viesi. Tad ūdens piedzīvojumu parkā un pie jūras brīvdabas muzejā apmeklējums pieaudzis par 7%. Līvonis Ordeņa pilī ir lēciens, tas jāanalizē kāpēc, pusotu reizi. Hercogs Jēkabs pārvadājis par 6%, vairāk 50 tūkstošus. Arī mazbānītim pieaugums ir par 3%, ir pārvadāt 66 tūkstoši apmeklētāji. Tālāk planetārijam ir būtisks pieaugums pusotu reizi un 20 tūkstoši ir apmeklējuši planetāriju, tā kā arī sevi attaisno. Nu, Briešdārzā ir pieaugums par 16%, observatorijā par 4% un arī Dorbes muzejā par 8%. Nu, lūk, populārākie, kā es teicu, pats populārākais ir piedzīvojumu parks, otrā vietā ir ūdens piedzīvojumu parks, tas ir slēgtais, tad ir Brīvdabas muzejs, Mazbānītis, Livonijas Ordeņa pilsts, Hercogs Jēkabs. Nu, šī ir tie pirmais sešnieks. Nu, sekmīgi noslēgušās ir Krievu kultūras dienas, kas norisinājās mēnesi no 16. septembra līdz 15. oktobrim. Plaši apmeklēti. Atgādināšu, ka šī kultūras diena ietveros notika teātra festivāls Zelta maska, kura, lai tas varētu noritēt Ventspilī, un Ventspilniekiem nebūtu jābrauc uz Rīgu, pašvaldības finansējums bija gandrīz 28 tūkstoši eiro. Un arī Ventspils KVN kausa bija. Tā mēs devām 1200, kas arī bija Krievu kultūras diena ietveros. Nu, un pašiem Krievu kultūras dienu pasākumiem finansējums bija gandrīz 3000 eiro. Laba sadarbība ir ar Krievu kultūras biedrību. Nu, tā kā viņi ir paši aktīvi, līdz ar to mums viegli viņus atbalstīt.